Re, viss ēters ir te! Programmēšana un medicīna ir nozaras, kurā strādājošos šā gada ēnudienā skolēni vēlējās ēnot visvairāk. Un tas liecina, ka jaunieši novērtē gan izaicinājumu pilnu darbu, gan arī labu atalgojumu. Pērn Covid dēļ ēnu diena nenotika klātienē, bet šogad ar darbiem, kurus gribētu darīt skolēni, varēja iepazīties kā pienākas. Un par to plašāk aizskīns reportāžā. Dzelzceļa projekta Rail Baltica būvlaukumā šodien viesojās 100 jaunieši. Šeit darba netrūkst. Gaidīti ne tikai inženieri, bet arī labi amatnieki. Bija interesēti, teiksim, būvniecības modelēšanā, ja, teiksim, arī daži interesējas par darba drošības jautājumiem, kad viņiem izstāstīja, ko tas nozīmē. Un tā kā tas bija tāds tā kā pārsteigums. Daži vēlas studēt tieši inženierzinātnes. Man ir tā doma doties šādā profesijā, tāpēc pārstāv patīk matemātika, fizika, tāpēc arī mēģinu īstenāt savu sapni. Kas ir maziem bērniem, ir jānosver konkrētā devā. Tikmēr Torņkalna aptiekā, kur top arī zāles, jaunieši uzzina, ka bez labas saskarsmes prasmes neiztikt. Nedēļ ķīmijas izvēlēties ar vēlmi palīdzēt cilvēkiem. Man šķiet grūtāk ir strādāt ar cilvēkiem, man vajag vairs patīktu taisīt zāles laikam. Es vairāk interesējos psiholoģijā, bet man ļoti interesē arī zāles kā tais un arī palīdzēt cilvēkiem. Farmaceita profesija kā viena no galvenajām jauniešu izvēlēm esot šī gada lielākais pārsteigums. Profesija top augšgalā, programmētājs un pilots. No nozarēm vadošā ir medicīna. Ko mēs vēl varam vēlēties, ja ir programmētājs pirmajā vietā un medicīna kā nozara pirmajā vietā, tas nozīmē, ka mums valstī viss būs kārtībā. Komentē ēnu dienas rīkotāji un uzsver, ka pat viena diena sapņu profesijā var palīdzēt izdarīt izvēli. Ir jāskrien nevis pēc naudas, bet pēc tā, kas tiešām patīk. Un, lai to pārliecinātos, ir jāredz ikdienā šis te profesijas darbs. Es gribu būt vadītājs un vadīt kādu uzņēmumu savā dzīvē. Es nebiju domājis, kad atbraukšu televīziju un ka mēs filmēsimies. Es domāju, ka būs jāsēž birojā un jāorganizē visādi pasākumi. Vai tā porša diena? Tas tev? Un jau ierasti daudz ēnu arī mediju jomā, arī pie mums Latvijas televīzijā. Tā nozara pat pa sevi, viņa nekad nebūs stagnējoša. Viņa vienmēr būs dinamiska, viņa vienmēr būs izaicinājuma pilna. Man ļoti patīk šī atmosfēra, kas šeit ir un jau sen esmu domājis. Šobrīd mācos par video operatoru, bet zinu, ka gribētu vairāk kā producenta turpmāk būt vai varbūt žurnālistikā iedziļāk. Intereses pēc. Tā kā jādomā arī 9. klasē, jādomā kā saistīt nākotni. Es mācos pa video operatoru, tāpēc ļoti liela interese par šo visu, tāpēc iespējams saistīšu nākotnē arī. Aiki Incēns Kupčs, Latvijas televīzija.